Sveicināti, draugi un kolēģi! Mani sauc Valda Lagzdiņa, un šajā video jūs gribu iepazīstināt ar mūsu jauno sociālo modeli, kustību AIM Ubuntu Love, un ko katrs dalībnieks tad īsti šeit var sagaidīt. Es šajā kustībā Ubuntu esmu jau vairāk kā pusgadu, tātad šī kustība pie mums ir atnākusi no Dienvidāfrikas, un pat labaini jau ir izveidojusies tāda nopietna latviešu valodā runājošo kopiena, bet šobrīd mēs gaidām startu mūsu jaunajai Eiropas platformai ar uzlabotu algoritmu. Un kas tad ir īsti šis te algoritms, kā viņš darbojās un ko katrs dalībnieks šeit var sagaidīt? Turpmāko minūšu laikā parādīšu jums slaidus, un jūs sapratīsiet, kādas finansiālas iespējas pavarās katram. Tātad šobrīd nebūs runa par biznesu, nebūs runa par kompāniju, bet par jaunu sociālu modeli, kurā cilvēki no visas pasaules apvienojās pilnīgi brīvprātīgi. Un tā pāriesim pie slaidiem. AIM Ubuntu ir dāvināšanas process ar neticamu algoritmu, kas ļauj ikvienam sasniegt labklājību. Un šodien jūs saņemsiet informāciju, kuru var iemācīt jums dzīvot pārpilnībā. Un turpmāko minūšu laikā es jums parādīšu, ko katrs dalībnieks šeit var sagaidīt. Protams, šī nav prezentācija, vārda tiešā nozīmē, šī ir vienkārši informācija, lai jūs saprastu, kā dāvināšanas procesā jūs varat uzlabot savu finansiālo situāciju. AIM Ubuntu būtībā izmanto šo te algoritmu digitālas platformas veidā, kurā jūs redzat gan savas pozīcijas, gan arī attiecīgi pārējo dalībnieku pozīcijas un cik lielas dāvanas var šeit katrs dalībnieks sagaidīt, ja izpilda attiecīgos, kā saka, noteikums vai nosacījums. Pavisam šajā te platformā ir iekļauti seši līmeņi, ja, tātad attiecīgi sākot jau no zemākiem līmeņiem un izpildot nosacījumus, katrs dalībnieks var pāriet uz jau nākošajiem līmeņiem un, protams, arī tādā veidā saņemt arvien lielāku dāvanu skaitu tieši finanšu veidā. Un vēlāk pēc starta šeit tiks pievienots vēl viens līmenis, tātad, nu, kurš būtībā izmantos saucamo dzīvo rindu, un kurā katrs varēs iestartēt ar 100 dolāriem. Tātad pirmais līmenis, nu, praktiski viņš ir domāts ikvienam, kurš vēlās uzlabot savu finansiālo situāciju. Līmenis varš jau sākot ar 12 dolāriem 50 centiem. Praktiski šī ir, var teikt, jūsu vienīgā investīcija, kas jums ir nepieciešama, lai jūs varētu piedalīties visā šajā te kustībā. Un jau šajā te vara līmenī jūs saņemiet dāvanu veidā 100 dolārus. Nu, praktiski šeit var piedalīties arī jau dalībnieki, kuriem ir lielākas finanšu iespējas, ja, sākot pāriet jau uzreiz pašā sākumā arī uz nākošo līmeni, tātad uz bronzu. Un, protams, arī tad, ja jūs šeit iesākat ar 12 dolāriem 50, jums pēc tam ir pieejama reģistrācijas saite, kur jūs varat izmantot, lai piesaistītu jaunus dalībniekus un, protams, lai jūs varētu izmantot visas pilnībā šīs iespējas, ko mēs piedāvājam mūsu kustībā, mūsu platformā. Jums ir jāizpilda šie te nosacījumi, bet ja arī jūs uzaicināt dalībniekus jau sākot ar vara līmeni, protams, kad visā turpmākajā ceļojumā, visos turpmākajos līmeņos šie cilvēki sekos tieši jums. Tātad nākošais līmenis mums ir bronza. Un šajā līmenī noteikti mums ir jāizpilda kvalifikācija. Kas ir kvalifikācija? Nu, praktiski ir personīgi jāuzaicina divi cilvēki, kuri mums seko. Protams, ja jums ir vairāk draugu un vairāk cilvēku, kurus jūs gribat iepazīstināt ar mūsu šo te kustību un dot arī viņiem šīs te iespējas, tātad finanšu dāvanu veidā uzlabot savu finansiālo situāciju, jūs to, protams, varat darīt.
tas arī ir vēlams. Tātad bronza faktiski ir starta dēlis, kurā jūs izpildat kvalifikāciju, uzaicinot personīgi divus jaunus dalībniekus. Un šajā dēlī jūs jau varat pāriet uz nākošo līmeni, tātad uz sudrabu. Bet, ja jūs gadījumā nepaspējat izpildīt šeit kvalifikāciju, jūs, protams, to varat nākamajā riņķī izdarīt, jā, tā tad tie, kas uzaicinās, paspējas tikai uzaicināt vienu dalībnieku, tā tad šajā te dēlī, atrodoties jau statusā leģenda, jūs saņemsiet no katra dāvinātāja tikai 12,50. Un, protams, jūs savu naudu esiet saglabājuši, un ja jums ir vēlēšanās, jūs varat turpināt, ja tā tad paspēt pieaicināt pirmos savus divus partnerus vai dalībniekus, un tādā veidā, protams, izpildot kvalifikāciju, pāriet uz nākošajiem līmeņiem. Tātad bronzā, ja jums ir izpildīta kvalifikācija, jūs saņemat $800. Pārējot tālāk uz nākošo līmeni, tātad, ko mums piedāvā sudrabs, tātad sudraba līmenī, mēs no mūsu saņemtajām dāvinām jau leģendai, cilvēkam, kurš atrodas šīta līmeņa matemātiskā algoritma centrā, $400. Un tas nozīmē to, ka pēc mūsu algoritma jūs katrā no līmeņiem vienmēr saņemat astoņas dāvanas no dāvinātājiem, jau tad, kad jūs esiet nonākuši šīta cikla centrā, tātad statusā leģenda. Sudraba līmenī jūsu dāvanas sastādīs jau $3,200. Un tikai pēc tam, kad jūs esiet sudraba līmenī nosūtījis dāvanu leģendai, jums ir iespēja, protams, turpināt atkārtot atkal un atkal darboties arī bronzas līmenī. Un tādējādi uzlabojot savas finanses jau attiecīgi divos līmeņos, un, protams, arī bronzā jūs vienmēr varat paplašināt organizāciju vai to cilvēku skaitu, kuriem jūs gribat piedāvāt šīs te jaunās iespējas un kuras jūs gribat iesaistīt mūsu sociālajā kustībā. Tātad sudrabā jūs saņemat 3,200 dāvanās. Pēc sudraba mums seko līmenis zelts. Tātad zeltā mēs dāvinam leģendai jau $1,600 un, protams, arī saņemam dāvanās attiecīgi 8 reizes pa $1,600. Tas nozīmē, ka zelta līmenī mēs esam dāvanās saņēmuši jau 12,800. Un, protams, tad, kad mēs esam uzdāvinājuši zelta dēlī dāvanu leģendai, mēs varam atkārtot darboties arī sudraba līmenī, kurš var atkārtoties atkal un atkal. Tātad jūs jūtiet, ka šajā brīdī, tikko jūs esiet uzdāvinājis dāvanu leģendai zelta līmenī, jums jau ir pieejami trīs līmeņi, tātad kuros jūs aktīvi varat piedalīties un saņemt dāvanas. Pēc līmeņa zelts mums seko līmenis attiecīgi platīns. Tātad jūs redziet, ka šeit jau ir nopietnas, kā saka, dāvanas, tātad platīnam jums ir nepieciešams uzdāvināt leģendai $5,000 un, protams, kā leģenda jūs saņemat platīna līmenī 8 reizes dāvanās pa 5,000, tas nozīmē, ka šeit jūsu dāvanas kopsumā sastādīs jau $40,000. Un tad, kad jūs esiet izdarījuši šo te soli veikuši, tātad uzdāvinājuši leģendai $5,000, jūs saņemat iespēju attiecīgi darboties atkal atkārtoti zelta līmenī. Un tad, kad jums šīs te dāvanas leģendas, kā saka, statusā jau ir pietiekami, jūs varat pāriet attiecīgi uz mūsu augstāko līmeni. Tas, protams, ir jau tādiem, kā saka, ambicioziem dalībniekiem izveidots šis te jaunais līmenis.
Dimants, tātad Dimants, nu šeit es domāju, jūs piekritīsiet, ka katrs dalībnieks šeit jau var risināt attiecīgi nopietnas savas, kā saka, finanšu problēmas vai jautājumus. Ja tātad Dimantā mēs dāvinām leģendai attiecīgi jau 20 000 dolārus, un mūsu dāvans šeit sastādīs attiecīgi 8 reizes pa 20 000, tas jau ir 160 000 dolārus. Nu, es domāju, ka katrs dalībnieks, protams, šeit pats pieņem lēmumu, cik viņš būs aktīvs, cik viņš šeit grib saņemt dāvanās, ja, tā tad kādas ir viņa ambīcijas. Un, protams, kad iespējas šeit katram dalībniekam ir pilnīgi vienādas. Šī nekādīgi nav finanšu piramīda. To, protams, izdomā cilvēki, kuri negrib izkāpt no savas komforta zonas, bet katrā ziņā, ja jūs esiet viens no cilvēkiem, kurš grib uzlabot savu finansiālo situāciju, kurš ir gatavs palīdzēt citiem, arī, kā saka, pieaicinot un dodot informāciju šajā te mūsu sociālajā kustībā, tad, protams, tas ir tikai laika jautājums, kad jūs sasniegsiet šo te līmeni dimants. Kas tad īsti ir šie te jaunie uzlabojumi, kuri šobrīd mums ir, var teikt, jaunajā platformā pieejami? Tātad uz šiem te dēļiem tiks rādīti un būs klikšķināmi jūsu segvārdi telegrammā. Tātad jums ir nepieciešams noteikti telegrammas konts, ja, tātad jūsu profils telegrammā ar izveidotu savu nika vārdu, un tas jums būs vajadzīgs, pat cik visa mūsu šī te jaunā sistēma, šī jaunā platforma ir saistīta ar Telegramu. Otrs uzlabojums šeit tātad ir saistībā ar mūsu referālo ķēdi. Ja? Tātad šeit, tad, kad jūs esat jau veikuši kaut kādu savu darbību, tātad arī devuši informāciju tālāk cilvēkiem, jums jau ir izveidojusies komanda. Un tātad šeit ir iespēja dalībniekiem sekot savam, kā saka, sponsoram vai saglabājot šo te ķēdu uz augšu līdz pat 5. līmenim. Protams, par visām šīm te izmaiņām mēs stāstīsim jau jums pilnvērtīgā, var teikt, prezentācijā. Es domāju, ka tuvāko dienu laikā mums būs šī iespēja arī saņemt jau prezentācijas slaidus. Tātad šobrīd mēs gatavojamies startam, un noteikti pēc starta mēs atsāksim arī šīs te prezentācijas dot jums latviešu valodā, tātad jau ar šīm visām kopējām izmaiņām. Un, protams, kad pat labāk visi tie cilvēki, kuri jau ir pamēģinājuši izmantot šo te mūsu sociālo kustību un kuri gaida ar nepacietību mūsu jauno platformu, tātad, nu, iesaku jums visiem padomāt par to, cik cilvēkiem jūs jau šodien varat dot informāciju. Tātad šis video vairāk vai mazāk ir domāts visiem tiem, kuri gatavojās un gaida startu jaunajai platformai. Vēl kas ir, var teikt, būtiski, kad pat tād, ja dalībnieks kaut kādu apstākļu pēc pēkšņi pārtrauc savu darbību, tātad viņam joprojām saglabājās saite ar viņa organizāciju. Un jebkurā brīdī viņš atkal var atjaunot savu darbību, tātad nonākot uz tā dēļa, kur atrodas viņa sponsors. Un, protams, viņš saglabā saikni arī ar visu savu izveidoto komandu, jeb struktūru, jeb organizāciju. Tātad faktiski šeit tiek saglabāta saistība referālajā ķēdē, un jūs jebkurā laikā varat turpināt savu darbību. Tehniskais atbalsts, jeb supports, tātad tā kā mēs esam saistīti ar Telegramu, praktiski ar Telegramas botu, ja, tātad jums šie te pakalpojumi, jeb supporta pakalpojumi ar Telegramu starpniecību ir pieejami katru dienu, var teikt 24 stundas dienā un 7 dienas nedēļā. Būs arī Telegramas bota reģistrācija, tātad caur kur jūs saņemsiet attiecīgi informāciju un paziņojumus.
Kas tad īsti jums ir nepieciešams, lai jūs šeit varētu reģistrēties un piedalīties visā šajā te mūsu sociālajā kustībā? Protams, jums vispirms ir nepieciešams reģistrācijas links, kur jūs varat saņemt vai nu no tā cilvēka, kurš jums ir devis šo te informāciju, vai nu arī zem šī te video jūs atradīsiet manas koordinātas un arī pirms starta grupu, jā, tātad grupu telegrammā. Tātad jums ir reģistrācijai nepieciešams uzrādīt jūsu vārdu. Uzvārdu, izveidot logina vārdu, jā, tātad jeb saucamo nika vārdu un e-pasts. E-pasts, kurš ir funkcionāls. Nepieciešams jums ir telefons, jā, tātad telefona numurs un ja jūs nevēlaties šo te savu telefonu rādīt lielam skaitam cilvēku, protams, jūs varat arī savu telefonu aizsegt. Un telegrammas lietotāja vārds, jeb nika vārds. Nika vārdu jūs varat izveidot telegrammā savā profilā, tātad ieejot iestatījumos un sameklējiet nodaļu izmainīt profilu. Ja? Tātad praktiski jums šeit jūs paši izveidojat savu lietotāju vārdu. Ja jums gadījumā nav telegramā lietotāju vārds, bez tā jūs nevarēsiet šeit veikt reģistrāciju. Un vēl tāda būtiska lieta, kas katram dalībniekam ir jāņem vērā, kad ar vienu telefona numuru un vienu telegramas lietotāju vārdu jūs varat reģistrēt tikai vienu profilu. Ja? Tātad respektīvi saņemt vienu kontu jeb vienu vietu šajā te visā mūsu kustībā. Ja jums gadījumā ir jāmaina jūsu telefona numurs vai telefons vai telegrammas segvārds, jūs to varat darīt personīgi savā kabinetā. Jums nebūs jāgriežās pie suporta, lai veiktu šīs te izmaiņas, bet noteikti, ja jūs vēlaties mainīt e-pastu kaut kādu apsvērumu pēc vai mainīt vārdu, uzvārdu vai attiecīgi šajā gadījumā jums noteikti būs jāsazinās ar suportu. Un vēl kas ir svarīgi, tātad, kā jau es jums šobrīd pastāstīju, jūs varat veikt šīs te izmaiņas, bet vienīgais, kur jūs nevarēsiet veikt izmaiņas, ko jūs nevarēsiet mainīt, tātad ir jūsu saucamais logins, jeb segvārds platformā, ar kur jūs reģistrējaties pašā sākumā. Un tātad šo te segvārdu nevarēs mainīt pat ar tehniskā atbalsta startniecību. Un tādā veidā jūs, protams, ņemot vērā visas šīs te iespējas, nu, ja jūs ar laiku vēlēsieties nodot savu kontu kādai citai personai, jā, tātad jums ir iespēja sazināties, protams, ar suportu un veikt šīs te izmaiņas, bet segvārds jeb logina vārds jums paliks nemainīgs, jā, tātad arī tai personai, kur saņems no jums šo te piedāvājumu, tātad segvārds paliek nemainīgs. Nu, īstenībā tas no manas puses būtu viss par šīm te jaunajām iespējām, par mūsu jauno kustību AIM Ubuntu Love. Un noslēgumā vēl gribētu piebilst, jā, tātad, kas tad īsti ir šis te Ubuntu, kāpēc arī mūsu kopiena šobrīd izmanto šo te filozofiju, jo īstenībā viņi ir uzrunājis ļoti daudzus cilvēkus, un tad, kad mēs šeit nolemjam piedalīties, nu, tas nav tikai, kā saka, tā nav tikai finanšu uzlabošana. Šeit būtībā slēpjās ļoti daudzi, kā lai saka, koncepti, kāpēc mēs to daram, kāpēc mēs izmantojam šo te filozofiju un tieši šajā te mūsu kustībā. Jo viena no Ubuntu definīcijām ir, es esmu tāpēc, ka mēs esam. Citiem vārdiem sakot, cilvēks neeksistē izolēti, kā viņam varbūt šķiet. Ja? Tātad, jebkurā gadījumā mēs esam kopiena, mēs esam sociāla kustība, mēs esam visi savstarpēji saistīti un vienkārši nevar būt atsevišķa esamība. Ja? Tātad es esmu tikai tad, kad es sastāvu kaut kādā saistībā ar
kaut ko lielāku, ar kaut ko dzīvu, ar kaut ko īstu. Ja? Un būtībā, nu, ko tad īsti nozīmē šis te Ubuntu vai filozofija Ubuntu? Jo Āfrikā šo te doktrīnu, kuras pamatā ir cilvēces arī garīgā vienotība, tātad nu, finanses ir finanses, kā jūs saprotiet, visas finanses ir enerģētika. Un no afrikāņu valodām tulkots Ubuntu nozīmē nu, apmēram to, ka tā ir attieksme pret citiem, tā ir cilvēcība, tas ir tāds, kad mēs apvienojamies, un šeit mums palīdz arī, var teikt, augstākais spēks, ja, kas apvieno šobrīd kopā visu cilvēci. Jo es esmu tāpēc, ka mēs esam, un it sevišķi šajos te neviennozīmīgajos laikos, kad notiek tik daudzas pārmaiņas, izmaiņas, un nu, šī te droši vien filozofija, šī te kustība pie mums nav atnākusi vienkārši tāpat. Jo nu, internets pat labāk, es domāju, jūs piekritīsiet, piedāvā daudz ko, iespējas ir dažādas, bet šis ir kaut kas nu, tāds lielāks, kaut kas vairāk, jo nekas nepastāv atsevišķi, neatkarīgi. Mēs nevaram pastāvēt paši par sevi, un mēs esam tomēr atkarīgi viens no otra, mēs esam saistīti viens ar otru. Nu, tādā veidā veidojās šīs te kopienas. Un, jo es esmu, jo mēs esam. Draugi un kolēģi, katrā ziņā es jūs visus gaidu mūsu kustībā. Ja jūs esiet saņēmuši šo informāciju no kāda cilvēka, noteikti vaicājiet viņiem par reģistrācijas iespējām. Un, protams, ja jums ir jautājumi, kā ar mani sazināties, jūs atradīsiet zem šī te video. Paldies, ka noklausījāties. Sekojam līdzi informācijai. Jūs, protams, arī varat pievienoties mūsu Telegramas grupai. Un tādā veidā jūs vienmēr būsiet informēts par visu to, kas pie mums notiek. Visi laipni gaidīti, un šodien ar jums kopā bija Valda Lagzdiņa. Līdz nākošajai reizei. Gaidām mūsu kopienas, mūsu jaunās platformas startu. I'm Ubuntu Love.